Uzņēmums KVN sistēmas ir Loading Systems oficiālais pārstāvis Latvijā. Būvniecības izstādē KVN sistēmas demonstrē industriālos vārtus, garāžu un ugunsdrošības vārtus, kā arī iekraušanas un izkraušanas sistēmas. На выставке «Бувницибас Пасовалы» 2008 фирма «КВН Система», которая присутствует на рынке 8 лет, представляет... Мусу фирмы тиргу ир jau 8 gadus. Šeit izstādē piedāvājam industriālos vārtus «Эфафлекс». Tā kā mūsu valstī šobrīd ir problēmas ar elektroenerģiju un jātaupa siltums, tad sistēmas, kur atvēršanās un aizvēršanās ātrums ir līdz 4 metriem sekundē, lieliski ietaupīs jūsu naudu. Vārti «Эфафлекс» ražot Vācijā un ir droši un kvalitatīvi. А главное качественно. Да, в дальнейшем КВН система начала сотрудничать. Sāksim strādāt arī ar Holandas firmu, kura ražo paaugstinātas drošības vārtus, kurus izmanto bankās, kara objektos, lidostās un visur, kur vēlas īpašu drošību. Секретности, скажем, аэропорты, порты, банки, военные объекты, ну и вообще людям, которые заботятся о своей безопасности. То есть ворота, которые... Vārti, kurus šeit demonstrējam, ir triecieni izturīgi. Tāpēc, ja jūs ietrieksieties vārtos ar savu automašīnu, jāremontē jums būs automašīna, nevis vārti. Своим автомобилем в эти ворота вы чините автомобиль, а не ворота, да? Следующий продукт, который мы представляем, также относится... Piedāvājam arī ugunsdrošus vārtus «Эферц». Tie nodrošina drošu cilvēku izkļūšanu ugunsgrēka gadījumā. «Эферц» vārti ir līders Eiropas tirgu. Šiem vārtiem ugunsdrošība ir līdz 120 minūtēm. «Эферц» līdera po производству противопожарных ворот в Европе. Противопожарные ворота обязаны держать в зависимости от требований пожарников до 120 минут локализовать пожар именно в этом месте, да? Поэтому надежность и безопасность людей стоит на первом месте. Также КВН-система... КВН-системс пардот дрошис вартус ари салдатовам индустриалас телпас. Больших установок, индустриальных объектов. Мусу клиент виду ир Максимус и Рими Тигл. Сеть Максима, Рими... novērtējuši mūsu piedāvātās sistēmas kvalitāti un servisu. Качество и сервис фирмы КВН Системас и постоянно пользуются нашими товарами и услугами, как бы сотрудничество наше только развивается. Поэтому всех, кто заинтересован... Visus, kurus interesē norobežot savus ražošanas iecirkums vai noliktavas ar šādām sistēmām, aicinām atnākt pie mums. Mēs jums visu parādīsim un nodemonstrēsim. Покажем товар лицом и объясним, поможем не только установим, продадим, но еще поможем при проектировке. Vārti un to aizvēršanas sistēmas tiek veidotas atbilstoši katra klienta vēlmēm. Для нужд каждого клиента подберем именно те ворота, Katram клиентам sameklēsim tādus vārtus, kādus viņam vajag. Varianti ir visdažādākie. Vai nu tie ir iekšējie vārti vai ārējie siltinātie vārti, triecieni izturīgie un tā tālāk. Eksistē liela opcija izvēle, sākot ar roku un beidzot ar elektriskām opcijām. Aicinu visus, kurus ieinteresējusi mūsu produkciju uz mūsu biroju Rīgā, Bauskas ielā 58, 243. Kabinetā. Būsim priecīgi jums palīdzēt. Zakrīt visi vaši problēmi, nuždi, čaiņa našimi produktami. Поэтому добро пожаловать в фирму КВН Системас. Успешную с нами очень легко подняться на